Sveiciens visiem! Ko? Meža celiņš. Jauns. Vēl mazliet tumšs no rīta. Ko nevar īsti saprast. Tik ceļa sākums. Sākšu ņemt augstnes virskārtu nost. Vai kur ir esošais ceļš? Te arī būs pieslēgums. Tad, būvēsim šeit ceļu. Neesmu tālāk bijis, kas tur ir, kā izskatās. Nav ne jausmas, bet tad jau vēlāk parādīšu, kas tur ir. Lūk, gaišāks. Kāda izskatās ceļa sākums. Mazliet ūdenīts ir. Tālāk iet uz leju tas ceļš, un tur ar ūdens, kā redzējāt. Tā, turpināšu noņemšu to augstnes virskārtu, tad jau sākšu rakt grāvis. Kādu gabaliņu paies. Jāizro grāvi. Pirmais ūdentiņš. Jāizrok te. Lai nav jāmokās pa tiem ūdeņiem. Izrakšu. Tāda baigi smukā peļķīt diezgan padziļa. Izrakšu grāvīt tur uz to grāvi, kas ir ceļa sākumā. Lai ne tak projām. Te būs grāvi vieta. Lai nav jāmuļājās te pa to. Te jau reku purviņš ir. Jāpurok uzreiz ārā vai tak. Ūdens ārā visu laiku tāpatās. Kā
viņš te nenosusināsies. Tek ūdens ārā. Projekts vēl nav man ceļ. Es nevaru parādīt, kā izskatās projektā. Kaut kad būs. Kad sākšu rakt grāvis, tad noteikti, ka būs. Nek jau tek ūdens forši. Uztaisīšu no šīs vietas, ja tur ir dziļāks, uztaisīšu, jāuztaisa virsmu. Uztaisīšu līdzenu virsmu. Un es varēšu to ūdeni palaist forši projām. Nu, rokotas turienes redzēšu, kad kur ir nullīte, es laidīšu ar vienu zemāk, nu, mīnusā un ūdens forši tecēs. Uz manu pusi. Ja jau tā sistēma ir, tad ir jāizmanto. Tā jau var arī izrakt mierīgi uz aci. Tad vismaz zinu, ka droši atecēs viss ūdens. Atspiež šito ūdeni arī, kas te vēl ir sakrājies. Hopā. Kaut kur cauns viens te apakšā ir. Man tāds sajūta. Vienkārši iebraucu bedrē. Nē, te kaut kas. Kaut kāds maziņš ir. Īstenībā ņēmis nost augsnes virskārti, parasti jau ir noņemta, tad es atbraucu un sāku rakt grāvis.
būs savs tas materiāls, varēs samest to grāju. Grāju materiālu varēs samest uz pamatu. Te jau pusmetrs ir. Ielaidīšu šinī caurtekā, lai viņš aiztik projām, izskatās, ka uz turien ūdens tek. Šo trubu jādemontē. Tas gals noplīsiem. Citreiz citos video prasa, kāpēc pārliekš tās plasmas caurteks, bet te arī bija gadījums, ka mums vajadzēja demontēt veco plasmas caurteku. Viņas jau galīgi cietas palikušas un plīst, tas plasmas nav tik elastīgs tā kā jaunai trubai. Viņš tagad arī te knapi pieskārās, viņa jau saplīs. Tā truba trausla ir. Rakšā ārā, redzēs, varēs izrakt veselu vai ne, jo parasti rokot ārā, tad viņi arī paņem un saplīst. Viņi vēl, ja ir pieskaloti un kaut kādas zemes iekšā, tad viņi ceļot ārā, tad viņi saplīst pati no sevis. Tāpēc arī ir, kad roka vai kaut ko būvē, tad ieliek labāk jaunu caurteku. Jo tā vecā jau tāpat tās drīz izbeigtos. Pirmais grāvs uz ceļu. Agrāk jau es zinu, ka šitā arī raka grāvis ar šito kausu, šitādu kausu. Kad nebija tik populāri tie grāvju kausi. Jā, tāds mazāks grāvīs te vēl neko, bet tikai lielais grāvis jārok. Tad vajag laiks aiziet. Grāvju kausu, viss tas process notiek ātrāk, krietni ātrāk. Šitāds grāvīts vēl jārok, te nekas, kad nav apakšā, bet tev jau apakšā vajag 40 cm tekmi pēc projekta. Šitāds vienkārši aizrok V-veidu, tad jau jā, tev varētu, tev jārok te blakām ir un pēc tam tas vidus jātais, tad ir kā ir. Tāda no vienas puses tikai grāvi.
Jauns ūdens arī apakšā ir. Akils labs tur paliek. Vienu abi grāji. Varēs kaut kas cits iet prom. Forši tek. Jā, forši tagad aizticēs vispār. Cerams, ka tur arī aizticēs.
baigi labi. Jāizbrauc tur bišķi patīrīt uz grāvs, vai labāk aiztikt projām. Smuki. Kaut kāds zari stāvējuši ir no meža. Tas grāvs aizbirst ciet. No meža zāģēšanas. No šitās trases izzāģēšanas. Arī koki stāvējuši. Viss ar zariem pilns ir. Grāvs piebirsti. Tur jau leja baigā aiziet. Viņš aiztecēs forši. Baigi labi, ka to caurtaku neizrāva vēl sākumā pašā. Rīt. Arī kaut kas tā izdambējies ar kaut kādiem zariem. Jā, tā izskatās. Peļķītu vairs nav. Jau tā forši pēc ceļiem izskatās, ka kaudzīts malā ir noņemts. Tur ir nobrauktu, otrā pusē arī. Iešu apakaļ un spiedīšu tur to peļķi, to spiedīšu turien. Nevar noņemt. Nevar noņemt. Savarēts ūdens tur neaiztiecās. Kāpēc maziņš grāvīts būs jāatstāj vien, jāizber cietas purvs tur. Pēc tam jāpalaiž, ka izrakšu grāvi. Tad būs jāpalaiž. Ka jau sākās mālains. Kaut kāds posms te ir smilšains un pēc tam ir mālains. Ko, Reks, šitāda situācija ir te? Spiedīšu projām visu to ūdeni. Tā purva tecēs virsū tas ūdens. Slapšņi.
tāds padziļš. Smuki. Slapjo savākt, viņi visi jau tek atpakaļ. Kur sasēžās un tā ūdens tek pa augšu ārā. Grāvīts te jāatstāja viennozīmīgi. Vai tekas ūdens visu laiku projām. Tecēs savādāk uz pamatu un virsu. Tas nebūs labi. Tā es te noņemšu, ko varēšu. Atstāšu grāvīti, kad nav. Ko reku nelielu peļķīti. Diezgan padziļi tādu. Kāda 80 centimetri. Tur viss slapši, tur jau droši vien, ka tek. Tek arī ārā, viss smuki. Jā, reka uz veidām viss pilns ir. Tur ir tāds grāvīts iet, bet tur ir seklāks, nekur nevar aizlaist viņu projām. Taču te būs jāpieber. Nav jēgas, man tagad izdegt bija doma. Doma savilkt šito iekšā. Izspiest to ūdeni, bet tā vajadzēs darīt, bet tikai vēlāk, ka būs materiāls, ar ko piepildīt. Neko te nevar izdarīt. Te
var reku no malām nāk ūdens. Ārā. Slapšas materiāls. Dabūju projektiņu. Tad bišķiņ skaidrība, kas te notiksies. Šitam no grāvs jāierok. Tur ir vēl dziļāka vieta. Nezinu, vai jūs redzēs, tur vēl dziļāka vieta. 10 metri grāvs jāierok. 50 metrs tur. Šajā vietā. Te iet caur teka pāri ceļam. Un tad šitais te, kas te tek no tā mežā ārā, viņš tecēs pa grāvi šur. Tad te, turien. Tā sistēma. Jā, un tur no tās nobrauktos sāk tecēt ūdens uz leju, tā kā es arī domāju, un tad turien. Tie pirmie 100 metri tek uz turien, un tad te sāk tecēt ūdens. Nav nobraukt vai mādām divām. Maz skaidrībiņi ir. Dabūju to ceļu projektu, kur planši te. Krīceliņš. Es tagad kaut ko paskatīties. Skatījos, kāds te grāvis ir. Cik dziļš. Grāvis jau ir arī īstajā vietā, un arī dziļums jau ir teku pa nulēm tieši dziļums. Izrakts ir baigi precīzi. Baigā sakritīja. Ja vakars nekāds augstums nezināju. Labi, ja vajadzētu vēl kāds 10 centimetrus dziļāk uztaisīt, bet cik te ir viss tāds pieskalos, tos jau var iztīrīt pēc tam. Jā, te grāvīši sākumā tāds seko. Es domāju, ka te dziļāk grāvi būs, bet ceļa pamatne šāda. Tā jau arī praktiski viss jau ir. Šādā te līmenī. Jā, šis grāvīts maziņš, tāpēc, ka viņš tikai līdz iebrauktuvē šitai pirmajai ir. Vai ka līdz šitai tekta lejā. Mīnus tas, ka tas purvels mazais ir un visu laiku tek ūdens. Ja tie dubļi, kur bišķi nosūkušies, tad vēl vienu dienu nosūksies, tad varēs viņas nomest malā forši.